Šlāgera mūzikas festivāls Zelta šlāgeris jau 6. Gadu norisinās Madonas estrādē un pulcē ne tikai kuplu skaitu dejot un ballēties gribētāju, bet arī virkni Latvijā populāru un atzītu šlāgera mūzikas izpildītāju. 2016. Gada festivāls tika aizvadīts gan ar jau zināmiem un Zelta šlāgerī jau labi pazīstamiem mūziķiem, gan arī kādu jaunu un ļoti gaidītu mākslinieku. Festivāla organizatori domā par kaut kādām jaunām lietām. Šogad, protams, kā arī citus gadus mēs esam pētījuši un skatījušies, kas šlāger mūzikas lauciņā ir aktuāls, kādas grupas, kādi mūziķi. Ir ļoti liels prieks, ka šogad Dzintars Čīča bija festivālā, kas ir šī gada viens no tādiem šlāger mūzikas tā angļu valodā sakot headlineriem. Vai tā ir Latvijas mūziķa augstā kvalitāte un atpazīstamība, vai šlāger mūzikas šarms, bet festivāla apmeklētāju skaits ar katru gadu kļūst arvien lielāks un lielāks? Šis pasākums jau notiek jau 6. Gadu. Mums ir tiešām liels prieks, ka katru gadu arī vien vairāk un vairāk cilvēku patīk. Tad tas nozīmē to, ka mūsu ieguldītais darbs, ko mēs esam ieguldījuši šeit, tiešām atmaksājās. Jo kas gan varbūt foršāka, lielākas pateicība, kad sanāk daudz cilvēku, viņi priecājās un ir laimīgi un dejo līdz, dzied līdz un kā arī jūt visiem mūziķiem līdz. Apmeklētāju pozitīvās emocijas, straujais deju solis un neizsīkstošās ovācijas rada īpašu saikni starp mūziķiem un klausītājiem, kas Madonas festivālā Zelta šlāgeris jau ir novērojama kopš pirmās norises reizes. Un tieši šī saikne liek šlāgera mūzikas izpildītājiem šeit atgriezties gadu no gada. Kāpēc mēs braucam 6. Reizi šajien? Tieši tāpēc, ka šeit publika ir brīnišķīga, vienmēr šeit cilvēku daudz. Šeit vienmēr ir labs laiks. Ir dažādi festivāli, kur tur līst, tur kas tur, jā, šeit nekad nelīst, tie vienmēr ir forši, jā. Nu, tāpēc mēs arī šeit braucam, jo cilvēks brauc turien, kur viņam patīk. Ja? Šeit publika uznēja ļoti labi, ļoti pat labi. Likās, ka tur publikā ir iekšā tāda cilvēka, ko pazīst pat ikdienā, pilnīgi sauts no skatus. Jā. Un vispār šodien ir ļoti skaista diena, ļoti īpaša. Un man vispār, man nekad dzīvē nav tik liels, milzīgs pūlis apsveicēja, kad man no Madonas ir šis brīnišķīgais rožu pulsis. Jā. Šī pozitīvā gaisotne ir novērojama arī pašu mūziķu starpā, kuri ar nepacietību gaida dienu, kad atkal varēs doties uzstāties uz Madonas festivālu. Jo tieši tad atkal būs iespēja sastapt sen neredzētus kolēģus. Man jāsaka, mēs visi mūziķi, mēs tik draudzīgi ar viens otru tiekamies. Ir paiet tāds laikas prīts, ka tu neesi varbūt ticies, vai mēs ar saviem varbūt tuvākiem kaimiņiem mūziķiem tiekamies, bet ar tiem, kas ir it kā tālāk, nu nesanāk tikties, bet tu nevienu brīdi nejūties, ka tu esi varbūt otro reizi, tu viņu redzi tikai, bet mēs esam ļoti draudzīgi, mēs apskaujamies, mēs samīļojamies. Ik gadu Madonas šlāgera festivāls norisinās pozitīvā un ļoti draudzīgā gaisotnē, liekot cilvēkiem no visas Latvijas doties Madonas virzienā, lai vienā vakarā baudītu daudzu tautā iemīļotu šlāgera mūzikas izpildītāju uzstāšanos.